Biznesa pieturas ar šādu nosaukumu jau otro reizi aizritējušas Madonas biznesa inkubatora atvērtās durvju dienas, kas vienviet pulcina dažādu programmu pārstāvis, kas sniedz finansiālu un konsultatīvu atbalstu biznesam. Es no sākuma biju ļoti skeptisks pret visādiem šādiem atbalstiem, jo man likās, ka tas ir vairāk, tā kā tāds dokumentu kalns ir lielāks nekā labums no tā. Bet, kā jūs redzat, es esmu šeit. Atbalsts patiesībā ir ļoti liels un nu, būtu muļķīgi neizmantot to, jo gan inkubatora atbalstus esmu izmantojis, kas ir mentori, dažādas lekcijas, grantu programma, kā arī šobrīd mēs esam iesnieguši arī līder projektu un izmantojuši arī Madona var labāk iespējas. Un es domāju, ka nu, šobrīd jaunu uzņēmumu sākot, tas ir tikai pozitīvi, ka ir tik daudz iespēju un ir tik daudz atbalsta iespējas, kas tiešām arī ir reālas. Prieks, ka Madonas novada iedzīvotāji izmanto šo iespēju tikties ar pārstāvjiem no biznesa atbalsta organizācijām. Ir arī saņemti pieteikumi uz inkubācijas atbalsta programmām. Un arī ka tie, kas ir uzrakstījuši pieteikumus, viņš uzreiz varēja saņemt arī konsultācijas pār vēl papildus atbalsta iespējām. Starp tām Madonas noda pašvaldības grantu konkurss Madona var labāk, Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centra atbalsts, Madonas noda fonds un programmas līderprojekti un finanšu institūcija Altum. Prieks, ka mēs esam ļoti cieši sadarbojamies biznesa inkubatoru, jo jāsaka tā, ka no šīs otrdienas mēs pilnīgi oficiāli esam divreiz nedēļā biznesa inkubatoru telpās, lai atvieglot uzņēmējiem to iespēju satikt mūs un satikt biznesa inkubatoru, jo tie, kas ir mūsu klienti, ir arī biznesa inkubatoru klienti un otrādāk, jo Altums ļoti daudz piedāvā tieši arī uzsācēju programmās, kas ir saistoši biznesa inkubatoru klientiem. Un labā ziņa, kā es vienmēr saku, ir tas, ka mūsu uzsācējs šobrīd jau ir pat līdz 5 gadu vecumam, kas dot iespēju ar vienu vairāk, teiksim, tieši mazam vidējumu uzņēmumu nofinansēties šajā programmā. Bet kas ir tas priekšnosacījums, lai jūs būtu pretim nākoši? Būtībā ir tā, ka jābūt šai idejai, un šī mirdzošā acīm par savu ideju, jo naudas plūsma, biznesa plāns, viss jau ir pakārtots, kamēr tu netici savai idejai, kamēr tu viņu nevēlies dalīties un realizēt, tikmēr nekas nenotiks. To apliecina arī paši jaunie uzņēmēji, gan tie, kas spēr pirmos soļus savas idejas realizēšanā, gan jaunie uzņēmēji ar pieredzi. Būtībā jau viss ir priekšā, arī visi tie pieteikumi, kas ir jāizpilda vai kas. Tur jau būtībā tev ir jautājums un tu atbildi, apraksti savu ideju. Nu, tas, kas ir pats svarīgākais, noteikti ir jābūt idejai dzīvot spējīgai. Vai vismaz tev pašam ir jādaka par to ideju un jābūt pārliecinātam, ka viņa strādās. Un grūti nav nekas. Bailes it kā kaut ko jaunu darīt vienmēr ir, bet jāiet uz priekšu ar drošu sirdi un galvenais ir ticēt tam, ko tu dari. Un mēs cenšamies, mēs darīsim un galvenais ir ticība sevī. Vispārējais ir sīkums. Mārtiņš atklāja, ka kopā ar dombiedriem iecerēta nedaudz neierastāka ātrās ēdināšanas izveide Madonas autoostā. Tādēļ skaidri redzot sava biznesa ideju, mērķi un mērķa auditoriju, šāda veida atvērtās dienas viņš vērtē kā pamatīgu iegūmu. Šī diena deva kā lielāku skaidrību par to, kas ir biznesa inkubators, kā vispār aizpildīt visu to pieteikumu formu un draudzīgu attieksmi, jauks kolektīvs. Galvenais, ka ir atbalsts, jūtums. Jauniem uzņēmējiem, kuri nākušajien vēlās pilnveidot savas idejas ar dzirkstu acīs, un mēs arī to saņēmām šeit. Kā liecina klātesošo atsaucis, pateicoties Madonas biznesa inkubatora aktivitātei un novada pašvaldības atbalstam, tostarp bijušā speciāliste Romāna Hačatriana idejām un paveiktajiem un vēl virknei nosacījumu, Madonā radīta visnotaļ auglīga vide biznesa uzsākšanai. Ideāli. Ideāli. Nu, es pēc 10 gadiem Rīgā atnācu uz Madonu ar domu, kad es palaidīšu projektu 2 mēnešus un došos atpakaļ virzienā uz Rīgu. Un tagad es uz Rīgas puses skatos tikai labprātīgi piespiedu kārtā. Un, manuprāt, ideja ir lieliska. Un kā jau es minēju, arī atbalsta ir ļoti daudz dažādu atbalsta programmu. Un svaigs gaiss, miers klusums. Viss iespējamais, lai radītu. Nākamās biznesa pieturas Madonā iecerētas jau septembrī.